Qfolio ir Nasdaq OMX izveidota bezmaksas aplikācija, ar kuras palīdzību var ērti sekot līdz cenām akciju tirgū ASV, Ziemeļvalstu un Baltijas valstu biržās. Iepazīsimies ar aplikācijas pamatfunkcijām. Stockfinder, Portfolio un Watchlist. Stockfinder, jeb akciju meklētājā, varat viegli atrast jebkuru no 7000 ASV, Ziemeļvalstu un Baltijas valstu biržās esošo uzņēmumu akcijām. Šeit atradīsiet informāciju arī par Latvijas uzņēmumu akcijām. Kad esam atraduši sev interesējošo akciju, piemēram Latvijas balzāms, izvēlamies sev vērtāko pārskatu valūtu. Šajā gadījumā tie būs lati. Redzam, ka akcijas cena šodien ir pieaugusi par 10 santīmiem, jeb 4%, un šobrīd viena Latvijas balzām akcija maksā 2 latus un 60 santīmus. Zemāk mēs redzam nedēļas augstāko un zemāko cenu. Sagriežot ekrānu horizontāli, mēs varam pārskatīt akcijas vārstības ilgākā laika periodā, līdz pat 5 gadu vēsturei. Jāatceras, ka tirdzniecības datu atjaunošana notiek atbilstoši tirdzniecības sesijas laikiem. Latvijā tirdzniecības sesija sākas 10:00 un noslēdzas 16:00, savukārt ASV tā sākas 16:30 un noslēdzas 23:00 pēc Latvijas laika. Šo akciju mēs varam pievienot savam watchlist, īpašam sarakstam, kas palīdz sekot līdzi interesējošu uzņēmumu akcijām vienu vietu. Jums nevajadzēs ik reizi meklēt vienu un to pašu uzņēmumu akcijas no jauna. Bet ja uzņēmumu akcijas jau esam iegādājušies, varam tās pievienot savam virtuālajam akciju portfelim. Pievienojot akciju portfelim, mēs norādām cenu, par kuru tika iegādātas šīs akcijas, to skaitu un iegādes datumu. Tādējādi varam ērti pārskatīt mums piederošo akciju cenu izmaiņas un to peļņu kopš iegādes brīža, katras akcijas un visa akciju portfeļa kopējo vērtību. Izdzēst pievienotās akcijas no portfeļa un watchlistu var ar edit palīdzību, vai kā jau tas ierasts, ar swipe. Dodieties uz App Store, lai lejupielādētu Qfolio un sāktu sekot biržas uzņēmumu akcijām jau šodien!